Mūsu bērnu gulta lofta ir iespējama divos veidos. Viens veids ir, ka tai apakšā ir veļas kaste, kurā var salikt piekšā veļu. Citi tur slēpj savus draudziņus, citi kārumiņus. Un otrs veids ir, kad veļas kastes vietā ir otrs matracītis, kas pastumjās apakšā tāpatās kā veļas kaste. Un tā ir papildus vieta, kur atnākot draugiem vai draudzinēm, var izguldināt savus guļam biedrus.